Re, viss ēters ir te! Suns ir cilvēka labākais draugs. To mēs zinām ļoti labi, bet ne tikai. Ir arī kolēģis. Pirms valsts prezidents vai ārvalstu augsts amatpersonas Latvijā ierodas kādā objektā, viņiem pa priekšu dodas militārās policijas suņi, kuri kopā ar savu kinologu meklē sprādzienu bīstamus priekšmetus un ieročus. Jānis Rozenfelds ir militārās policijas kinologs, kura ikdienu paiet kopā ar diviem beļģu aitu suņiem Atakamu un Redžiju. Vairāk par viņu darbu un savstarpējām attiecībām pastāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Šie ir mani dienesta biedri, kolēģi un ģimenes locekļi, un labākie draugi. Šī ir Atakama un Redžijs. Jānis Rozenfelds ir militārās policijas kinologs. Viņa ikdien paiet kopā ar šiem abiem burvīgajiem beļģu aitu suņiem. Atakama jau devusies pensijā, jo viņai ir 13 gadi. Tikmēr 3-gadīgais Redžijs ikdienā kopā ar Jāna meklē sprādzienbīstamus priekšmetus, munīciju un ieročus. Braucam pa priekšu VIP personām, visi, kas brauc mūsu valstī. Mēs braucam pa priekšu, pārbaudām objektus, pārbaudām transporta līdzekļus. Lai gan suņi ir valsts īpašums, tie dzīvo kopā ar savu saimnieku kinologu. Ikdien atkārtojot iegūtās prasmes, tas ir nemitīgs darbs un treniņi. Es jau brīžiem saka, ka tu savus suņus ņem visur līdzi, un mani nē. Jānis armijā nonācis dažādu apstākļu sakritības rezultātā. Sāku dienestu 2005. Gadā, tātad tūlītās jau būs nākošais 17. Gads jau ritais. Sāku ādežos, ādežu pirmajā kainieku bataljonā. Pildo dienestu pienākums bijis arī Afganistānā. Pēc Afganistānas domāju, ko darīt tālāk. Gribējās dzīvē ko mainīt, un tad tās sakrita, kad nonācu militārajā policijā un kļuvu pa kinologu. Protams, ja man kāds būtu teicis, ka es sāku dienē, ka es kļuvu pa kinologu, es nevienam neticētu. Ja? Savu izvēli viņš nenožēla un ar darbu ir ļoti apmierināts. Vienas un apmācības prasa aptuveni gadu intensīvu treniņu katru dienu. Apmācības notiek kopā ar robežsargiem. Ja mēs mājās bērniem dodam par labu padarītu darbu kādu našķi, kādu konfliktu, tad suns ir gatavs izdarīt jebkodēļ motivācijas priekšmetu. Un šajā gadījumā, manā gadījumā tā ir bumbiņas. Tātad suņi ir gatavi iziet apmācības kursu un visu mācīties tīrdēļ šīm bumbiņām. Jo tas ir viņas našķis. Vispirms jāiemācās paklausību un tikai pēc tam darba specifika. Proti Atakamai un Redžijam jāspēj atrast ieročus, jāspēj staigāt pa visdažādākajām virsmām. Sunim jādara tas, kas nepieciešams kinologam, citām lietām nepievēršot uzmanību. Suņiem ir 10 000 reizes spēcīgāks deguns nekā cilvēkiem. Runājot par valsts svētkiem 11. un 18. novembri, Jānis stāsta, ka parasti šajās dienās viņam ir jāstrādā. Pandēmijas ietekmē šogad būs citādāk, jo ierastie saviesīgie pasākumi nenotiks. Es esmu nolēmis svinēt to mājās ar ģimeni, iededzot svecītes un uzklājot svētku galdu. Protams, arī Atakama un Redžijas svētkos netiks aizmirst un tiks pie kāda īpaša našķa. Ulds Birziņš, Jānis Verdants, Latvijas televīzija.